Re, viss ēters ir te! Ir daudz paralēļu starp 1991. Gada janvāra notikumiem Latvijā, kad barikādēs sargājām savu neatkarību, un pašreizējiem notikumiem Ukrainā, kas kopš 2014. Gada aizstāvs pret Krievijas agresiju. Ielūkoties šajās līdzībās ļauj arī fotoizstāde, kas šodien aplūkojam Doma laukumā. Izstādē barikādes Latvijā 1991 un barikādes Ukrainā 2014-2022 apskatāmas 40 lielformāta fotogrāfijas. Puse no tām ir dokumentālās liecības no 1991. Gada barikāžu muzeja krājuma. Otra puse – pēdējo gadu laikā Ukrainā iemūžinātās barikādes, ko uzņēmusi Irēna Goluba, Agija Bogdanova un portāla TVNet Kara reportieris Jānis Vingris. Šīs bildes tapa burtiski dažas dienas pēc uzbrukuma sākuma. Es biju Kijevā. Dažas stundas pirms uzbrukuma sākuma devos vienu no pēdējiem reisiem prom no Kijevas, nezinādams, ka uzbrukums sāksies, un atgriezos dažas dienas vēlāk un ieraudzīju Kijevu pilnīgi pamestu, kā jau teica seriāli, pamestu tukšu pilsētu ar šādiem blokpastaņiem, gandrīz vai katrā krustojumā, gandrīz vai katrā vārtrūmē, kur cilvēki paši saviem spēkiem būvēja no visiem iespējamiem materiāliem blokpastaņus, jeb barikādes. Fotoizstāde Doma laukumā tiks slēgta šovakar ap 7:00 vakarā un pēc tam dosies izbraukumā pa Latvijas reģioniem un skolām.